Jaunie un topošie uzņēmēji Rēzeknes novada pašvaldībā piedalījās divu dienu seminārā, veidojot biznesu Eiropas Savienībā, ar ko sākt. Galvenā semināra ideja – sociālā uzņēmējdarbība, kas kļuvusi par 21. Gadsimta biznesa moduli un veidot ceļu uz sevis realizāciju. Mēs neuzsakam biznesu tāpēc, ka mēs vai nu baidamies izgasties, vai nu nezinām, kā to darīt. Mēs mēģinājām parādīt, ka nav jābaidās no izgāšanās un jebkurš uzņēmējs ir izgāzies vienu vai divas, vai dažreiz vairākas reizes. Ja? Viņš atšķirās no citiem cilvēkiem ar to, ka viņš mēģinājis vēlreiz. Tas viens un otrs, mēs iedodam pavisam praktiskus instrumentus un izstāstam, kas ir tie soļi no idejas līdz biznesam. Pirmais ir veicināt uzņēmējdarbību novadā. Lai cilvēki nodarbotos ar uzņēmējdarbību, lai šī uzņēmējdarbība radītu papildus darba vietas un lai vide, kurā dzīvo šie cilvēki, kurā viņi darbojas, kļūtu labāk. Nav bagāti vai nabadzīgi novadu, bet viss ir atkarīgs no cilvēkiem. Semināru dalībniekiem ir radušās patiesi daudzveidīgas biznesa idejas, kas ir saistītas gan ar ekonomiku un inženierzinātni, gan ar sociālo un veselības aprūpes jomu. Es prezentēju vienu no savām biznesa idejām. Sākumā tā nebija domāta kā biznesa ideja, tā bija vienkārši kā mājasdarbs. Tā bija saistībā ar 3D ģipša izveidi, kas ietvēra sevī vecā parastā ģipša aizstāšanu ar plasmasas ģipsi, kurš ir ērtāks, modernāks un funkcionālāks. Krāsla, vai es gribētu izveidot tādu vietu, kur varētu māmiņas nākt ar bērniem, vecums neierobežots no nulles līdz skolas vecumam, kur varētu pavadīt laiku, taisīt kaut kādas nodarbības bērniem, radošās darbnīcas gan priekš bērniem, gan priekš māmiņām. Uzņēmējdarbības uzsākšanas pamatā ir biznesa un finanšu plāna izveide. Semināra dalībnieki atzīst, ka liela nozīme ir arī pašu cilvēku apņēmībai sasniegt savus mērķus. Es ieguvu ticību sev. Es sapratu, ka jā, ar dažu cilvēku palīdzību un ar kontaktiem, ar savu uzņēmību mēs varam panākt ļoti daudz ko. Bet, protams, ir ļoti svarīga arī šīta finansiālā puse un kā saka, nevar gluži iet ar jebkuru ideju. Padzīrīt savu opetu, dalīties pieredzē, kas ir pats galvenais, tāpat arī atrast atbalstu, jo katrs iziet cauri sarežģītiem etapiem biznesā. Atrast kontaktus, atrast atbalstu, atrast jaunas paziņas. Jāsaka, ka sajūta ir fantastiska, jo šis ir pirmais seminārs, kur es varu pateikt, ka tiešām nebija sliktu ideju. Šeit visas idejas pirmām kartām ir interesantas un atšķirās, ja? Un otrām kartām ir realizējamas. Un es redzu, ka cilvēki grib un ka viņi darīs. Semināra noslēgumā tika izsniegti certifikāti, kā arī radās aizmetņi jaunai uzņēmējdarbības semināra tēmai, kā attīstīta uzņēmējdarbība konkrētā novadā.